Re, viss ēters ir te! Par 1 līdz 6 centimetriem palielinājusies šorīt sniega sega un tuliņ arī apskatīsim, kāda ir šī brīža situācija. Līdz ar sniegu daudzviet braukšanas apstākļi Latvijā ir apgrūtinātāki, gaisa temperatūra zemāka ir valsts austrumos, tur arī ceļi ir aplidojuši. Un šodien arī snikšanas laikā redzamība brīžiem pasliktināsies zem 500 metriem. Un līdz ar to arī Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir sagatavojis dzelteno brīdinājumu par stipru sniegu. Sniegas segas biezums šodien arī dienas laikā palielināsies par 5 līdz 8 centimetriem. Un jā, rīts ir lielākoties mākoņains, daudzviet arī sniegais, temperatūra 0-5 grādi, augstāks laiks valsts austrumos un arī dienas laikā. Valsts lielākajā daļā pieturēsies sals, bet Kurzemē gaisa temperatūra arī būs nedaudz virs 0 grādiem, līdz ar to tur sagaidāms arī slapšs sniegs.